kā Viļņa Ehvalda interpretācijā, Frīdriha Nīčes filozofijā, kā tikumiskās vērtības normas, izvirzās patiesīgums, tuvākā mīlestība un labsirdība. Un ja no šāda viedokļa pieiet vēl ne tikai Porukam, bet arī citiem latviešu literatūrai pazīstamiem darbiem, tad, manuprāt, pavērās interesanta skatu punkta iespēja. Pie nākamās lapiņas var derētu pakavēties ilgāk. Ehvaldiski tipiskas ir šeit redzamās piezīmes par tā saucamo Hamleta kompleksu, ar kuru psihologi saprot hiperrefleksīvo izturēšanās modeli. Un kas te ir teikts? Sāra Bernāra spēlējusi pirmkārt Šekspīra melno, šaubu un svārstību Hamletu, otrkārt Rostāna balto Hamletu, un tas ir Erdogans, treškārt Alfreda de Musset Florences Hamletu. Taču nepietiek būt par princi, kas visu laiku svārstās, lai būtu līdzīgs Hamletam. Un turpmāk piezīme lapiņā, šeit apakšā, krievu valodā, ir atrodami dažādi spārnu apzīmējumi. Augošie spārni, trīsošie spārni, izplestie spārni, sagumzītie spārni, salaustie spārni, sakļautie spārni. Šajā sastatījumā rodamās sakarības pilnā apjomā, protams, ir skaidrs tikai lapiņas autoram. Taču no šādiem sastatījumiem arī rodas tas, ko Nora Īkstenā dēvē par Viļņa Ehvalda runas daļdarbiem. Vienlaikus tā ir arī maza atlūza no Silvijas Radzogas raksturotās situācijas. Proti. Un pēkši tev lekcijā par revolucionāru Veidenbaumu pasniedzies Ehvalds, citē Ovīdiju, Haiemu, Seneku, runā par anakreontiku un nāvi, citreiz Budlēris askar vispirms franciski, Heide vāciski, bet Vītmens angliski, no Viļņa Ehvalda tika iemantots mūžīgais intelektuālais izsaukums. Citāta beigas. Nu, pie šīs situācijas tuvāk varētu arī nepakavēties, jo tā ir ļoti skaidri nolasāma viņam Viļņam Ehvaldam veltītajā piemiņas grāmatā Zemes dēls ar zvaigžņu dvēseli. Toties, trešais radošās laboratorijas aspekts saistās ar pamanāmo Viļņa Ehvalda izteiksmes savdabību valodiskā izpausmē. Runa ir par vecvārdu aktualizējumu, poētismiem un salikteņu jaundarinājumiem, kas viņa rakstus padara atšķirīgus un pamanāmus. Tā, piemēram, rakstā par Frici Bārdu atrodam Dieva visur iemetības domu, par Vili Plūdoni, matījumi cilvēka esības jautājumos, par Arvedu Švābi, trauksme viežama epitetos, par Jāni Medeni, morāls Giedrums, par Aspazīvu, upes Velga, par Virzu, grāmata šķita kurmet sadedzināma, un tur šis kurmet, par Jāni Ezeriņu, noģist attiecības, par Kāli Krūzu, rasmīgs posms, rakstā par Kāli Skalbi, jēdzienu alūzijas un reminiscences vietā, lietots vārds sakrismes. Šādus un līdzīgus teicienus Viļņš Ehvalds kolekcionēja un ir saglabājušās pārdesmit lapiņas ar izrakstiem, atvasinājumiem un variantiem, kas apliecina rūpīgu darbu ar valodu un izteiksmi. Nu un dažas šādas lapiņas man likās interesanti jums pademonstrēt. Lieta ir tāda, kā šodienas pētnieks var šīs lapiņas ir patiešām īsts pētījuma avots, un lai noskaidrotu, kas no kurienes ir izrakstīts, praktiski nav iespējams, jo tikai retumis viņš ir atstājis šīs norādes par to, ko viņš ir izrakstījis. Nu, piemēram, ir
Te ir skaidri redzams, ka tie ir izraksti no Annas brigadeļas dzejas. Ja? Pakriešļi milst, riekuža, kur viņš ir pielicis jautājumu zīmi, jo acīm redzot vārdu nozīmi pašam līdz galam nav bijusi skaidri. Nu, augtin aug, vētru graujās. Nākamā lapiņa ir bez norādiem. Bet arī šeit ir interesanti vārdi. Vārdiņi, kā piemēram, rezgalīgi, drosulīgs, vājpratējs, ja? Piemitība, ļoti tipisks Eihvalda izteiciens. Ja? Nu šeit var redzēt, ka teiciens ļauna samaitātie ir paņemts no Jāņa kalnija, bet no kurienes nāk pārējie. Nu, šī lapiņa ir jau tas, kad viņš jau ir, bija apgādājies ar pārnēsājumu rakstām mašīnu, un te jau ir kaut kas vieglāks. Ja? Un te jau ir arī, teiksim, dabeidze iedzert, diskofīls, bikšu jozmenis, pilnatnis, kaisles sviedri, rēnais vīns. Šādas ir tās izteiksmes savdabības, un ja jūs paskatīsieties šīs te piezīmes malā, tad viņš te mēģina pat kādus tādus izveidot tā kā akcentus. Nu, šī lapiņa ir nedaudz laimīgāka, jo šeit iekavās ir daudz maz norādīti atsevišķi autori. Aizkreklā aizkreklā. To viņš ir paņēmis no Arvedi Švābes. Viegla iemīla, tas ir Pēteris Ērmanis. Rēgaini tēle arī no viņa. Piemēram, dārgās dāņas ir paņemtas no Jāņa Veseļa. Zemapziņas rēgoņa no Andrēja Eglīša. Te ir redzams arī Jonās Smiesnieks, Andrējs Upīts, Kādas Rabāts. Un paskatieties uz šīm piezīmēm malā. Šeit viņš ļoti precīzi atzīmē šaurā un platā E izrunu. Un arī tas bija viens no Eihvalda priekšnesuma tādiem, kā šodien teiktu, knifiem, kā viņš bija viens no retajiem, kurš prata izrunāt mīksto R, un kurš ļoti precīzi lietoja šos patskaņus. Un... Vēl runājot par šo attieksmi, jāsaka, ka ar šādiem izrakstiem radās Viļņa Eihvalda valodas bagātība un augstais valodas kultūras līmenis, kas bija ļoti pamanāms padomju avīžniecības dežūru valodā. Jāatzīmē, ka arī šodien, rakstot šo referātu, dators šos eihvaldismus, pasvītro kā nepareizus un liek labot. Tas nozīmē, ka arī informācijas tehnoloģija laikmetā mēģinājumi pārvarēt valodas pliekanību un noplicinātību rada problēmas. Neapšaubāmi, ka šie trīs ladošās laboratorijas aspekti ir nozīmīga sastāvdaļa Viļņa Eihvalda spožajās dzejas interpretācijas. Lekcijas filoloģijas fakultātē, zinību biedrībā un sarīkoja mākslas darbinieku namā, kur līdzās ievērājuma aktrišu sniegumam bija Viļņa Eihvalda referāts, bija labi apmeklētas un neaizmirstas. Meklējot Viļņam Eihvaldam visatbilstošāko dzejas raksturojumu, atradu Kārļa Rabāca teikto. Proti, dzeja ir emocionāla lādiņa tieši izpaudums, kas norisinās strauji un koncentrēti, grafiski atgādinādams spirāli, kas ar savu smaili vertikāli šaujas uz mērķi. Dzejas iedarbei ir pēkšņa trieciena efekts. Šī spēja bija arī Viļņam Eihvaldam. Paldies par uzmanību!